Sveiki! Es tagad apskatīšos, kā es varu iestādīt, ka... Lai viši var skatīties, pagaidīsim, ka šis parādās manā laika līnijā, manā laika slēņā. Come on, list view, Dainis is live now. Un man jāspiež public, tā lai visi var redzēt. Un darbosies, mīļie cilvēki, public. Pied public, izdar, kas tevi darā. Un tad, kad būs public, tad es pateikšu, ko es vēlos pateikt, un te būs viens īpašs piedāvājums tieši par angļu valodas izrunāšanas uzlabošanu. Es arī, man ir mazlietiņ kaut kas, ko teikt par šo. Pagad izgriezīsim tā, lai sistēma audio vispār neskan, lai nebūtu tāda atskanēšana, un noklausīsimies šo. I think there are three main failures. There are ignorance of the social problems caused globalization. There was also ignorance, misperception on especially... Okay. Labi, tagad tā. Te tur dalās smējās clowns prezidents, nothing special, un tā tālāk, jā? Ja? Bet, un tagad tā, es esmu šo noskatījies, un dēļ šī interesantā momenta man ir uz īsu laiku visiem, kas šodien, varbūt arī rīt redzēsim, kļūs par ziedotājiem un piekrīt man atsūtīt tādu rakstisku kursa vērtējumu. Viņi saņem šo mācību kursu, kas 8,29 eiro vērtībā bez maksas. Sākot ar kaut kādiem, man liekas, 5, lai tas vispār iziet sistēmai cauri. Mācību kursu saucās Uzlabo tavu angļu valodas izrunos. Pišķiņ paspēlēšu, kas tur labs un jauks notiekās, reku raitis. It's good, it's very nice. Ak, Sandra, hai! Bet ja mēs gribam teikt... Aivis runā. Anita. Aivis. Hey. Because every little thing... Every little thing. There you go. Rising this morning. Smile with the rising sun. Three little birds. Three. Pitch by my doorstep. Singing sweet songs of melodies pure and true. This is my message to you. Come on. This. Oh, gandrīz, bija labāk, bet nebija, ir this. Bet labi, angļu valodas izrunas kurs, man ir dubultā, man ir citi arī, citas arī izglītības. Šeit ir double degree in English and rhetoric, te ir rakstīts with distinction. Es beidzu ar vērtējumu izcili. Jā, ir viens cilvēks, kuram ir akadēmiskās kvalifikācijas, arī praktiskās praktiskā pieredze, uzlabot tavu angļu valodas uzrunu, es esmu kvalificēts to darīt, jā. Un, jā, Egilam Levitam šeit ir īpaši slikta izruna. Un tie, kas man skatās un dalās 2800 reizes manu uzrunu policijai, 1000 reizes Kariņam zin, ja es par tēmatu nepiekrītu. Jā, ja mums ir jāaizstāv mūsu medicīniskās cilvēktiesības Latvijā. Es gribu apskatīties, ko Egils Levits šeit saka. Paklausamies, ko viņš saka. I think there are three main failures. I don't know exactly how to translate failures. Hold on. Let's go to... Šis ir baigi labais by translate. Man tagad poļu. Glospe. Kas ir failure? Kas failure ir tā kā pilnīgi izkrist.
neveiksme, neizdošanās, bankrots, kļūmes, ja? Nespēja, neizpilde, ja? Defekti. Tātad es nezinu, kas ir kļūme, bankrots, neveiksme, ja? Viņš saka, es domāju, ka ir trīs galvenās neveiksmes, paklausamies, ko viņš saka, un es vēl nezinu, kas notikās 90. gados. Kāpēc policija ir uzņēmums? Kāpēc mums nav apstiprinātas satversmes? Are you kidding me? Bet tā taču ir brīnišķīga iespēja. Ja šobrīd ir vispār neleģitīma valsts, tad varbūt mēs varam kaut kādīgi izsprukt par šito rudenu, šito baigo, bargo ziemu un pērķiķu poksīši un visu ko, ja? Jo ar medicīniskām cilvēktiesībām nu, tur ir vienkārši, tur ir absolūti vienkārši atrisinājums. Mums ir vienkārši jārespektē katra cilvēka medicīniskās cilvēktiesības. Te ir runa par rudeni, jā? Bet, un es saprotu, ka man tagad ir vairākas tēmas. Man ir izruna un saturs. Jā? Šobrīd ir personu līmenī, manā, jūsu, tavā līmenī. Karjēgi Levita līmenī, Krišāns Kariņš Pavļuts, vispārējais ministrs kabinets, saimes deputāti, ja? Paklausamies, ko viņš saka. I think there are three main failures. There are ignorance of the social... Ignorance! Paklausies, ko viņš uzdrīkstās pateikt. Mēģināsim šito pagaidu. Es negribu piespiest to text edit, ka man tur kaut kas personīgs rādīsies, nerādās. Labi. I think there are three main failures. Man liekas, ka ir trīs galvenās neveiksmes. Es nezinu, tā problēma ir, ka visi smējās par to, par viņa izrunu. Ja? I think there are three main failures. What's ignorance? Ignorance. Es nezinu. Vai kādam no mums būtu tās drosme sēdēt lūdzu globalizācijas ekonomiskā forumā un pateikt I think there are three main failures. Es domāju, ka ir trīs galvenās neveiksmes. There are ignorance. Ignorance. Ok, what's ignorance? Tad mēs teiksim, ka neveiksmes ir failures. Neveiksmes. Kas ir ignorance? Kas arī ignorance? Tas ir tā kā... These are huge words. Failure and ignorance. Nezināšana. Ir sliktāk par nezināšanu. Neziņa. Neņem vērā. Ignorēt. Neziņas. Ņemsim, sauksim to... Nē. Ignorance. Neziņa. Teiksim, neziņa. Kuls. Viņa mainītas to. Neziņa. Vai nezināšana. Bum, bum. Levits. Runā ar akcentu. Bang. Alright, neveiksmes. Of the social problems caused globalization. Of the social problems caused by, no, of the social problems caused by, Jakobas, by globalization. Okay. Tagad tā. Es izanalizēju to Saturday Night Live kabarē, kur Egils Levits bija uz pasaules skatuves, Amerikas kabarē uzvedumā un it kā teica, ka pa Latviju smējās. Egils Levits šeit jā ar smagu akcentu pasaka, man liekas, ka ir trīs galvenās neveiksmes. Kur, un kādā sakarā? Sakarā globalizāciju.
think there are three main failures. There are ignorance of the social problems caused by globalization. Ignorance of the social problems caused by globalization. Ignorance. Neziņa par sociālām problēmām, kuras globalizācija izraisa. To viņš uzdrīkstās pateikt. Aiz viņam ir rakstīts World. Viņš ir globalizācijas fórumā. Un uzdrīkstās teikt, es domāju, ka ir trīs galvenās neveiksmes, laikam sakarā ar globalizāciju. Viens ir neziņa, un viņš lieto tik failure. Failure ir izkrist. Ja tu izkrīti pārbaudījumā, tu you failed. Tā ir neveiksme. Ignorance ir ļoti stiprs vārds. Es nezinu, vai viņš zina, cik stipru vārdu viņš izvēlējās. But ignorance of the social problems caused by globalization, te jau iet runa par teikumu, ko pasaka globalizācijas, antiglobalizācijas sazvērstības teoriķis. Jā? Viņš tur sēž, aiz viņam ir globalizācijas ekonomiskais fors, un man ļoti nepatīk, ka viss nezinu, vai var redzēt. Jā? Viņi ir, Apples ir izņēmis karodziņus. Mans telefons izgāja apsapināšanas procesam cauri. Dators izgāja apsapināšanās procesam cauri. Man vienu ļoti man vajadzīgu kontu nobloķēja, jo es esot pārāk tuvu Krievijai. Man te bija jāsūta braukšanas atļauja un viss šis, jā. Teiksim, es tagad pēdējo kopš, es pat nezinu, vai es drīkst man jāsaka, karš, agresijas, uzbrukuma, konflikta, kara. Es pat nezinu īsti, kuru frāzi es drīkstu vai nedrīkstu lietot, bet kopš kara man ir bijis tiešām jāattaisnojās. Jā, visādos līmeņos, kas tu esi, kur tu esi, kāpēc tu tur esi, kur tava nauda kustās, kā tu pelni tavu iztiku. Nu, un te Levits saka, well, ignorance of the social problems caused by globalization. Jā, es pēdējo mēnesi vai bišķiņ vairāk esmu vairāk un mazāk terorizēts. Jo mans telefons ir Latvijā, un tam mans telefons prasa man, kur tas vispār ir, mans dators, mani konti. Tas nav jocīgi, teiksim, un tas ir ekonomiski, jo tas ir skāris mani ekonomiski. Un tātad es tad vairāk vai mazāk, kad tas bija, kurš gads tas bija? Sākot, man tas bija jādara 13. 14. Gadā, tad jau 8 gadi, kur man ir pieredze ar ziedojumiem. Tā tad es bišķiņ, labi, es, man ir, es pat domāju, diemžēl, jā, jo Levits bija ministrs Latviešu ģimnāzijā, es taču negribu, ka viņš būtu pārdevis Latviju. Ar visu šito, ka ministra kabinets pat ir uzņēmums reģistrēts kaut kādā Dun & Bradstreet, visi ir uzņēmumi, Latvija ir pārdota. Un tad arī, kas ir tur Francijas vēstniecība, tas uz Raiņa bulvārtu, tad izstāda, ka Latvija 90. Kaut kādos gados dabūja savu zeltu atpakaļ, kaut kāds kilogramu zelta, kur ir vispār tas zelts, kur tas palika. Kā tas tika izdots? Get more from your Mac. Es negribu more from my Mac. Tagad viņš visu laiku man kaut ko ziņo, es taisīju to update, kopš es taisīju šito datoru update, kā es tiek izsekots. Tas ir, nu, uzklausiet tos cilvēks, kas varbūt savā dzīvē ir nejauši nokļuvuši situācijās, kur viņi ir dažus soļus priekšu, jo viss šitas, teiksim, cashless society,
tas laikam ir tas centiens, kas nāk šajā World Economic Forum. Ja ir cashless societies un ir, un ir social credit scoring, tad bagātība pazūd. Es nezinu, vai cilvēki ir šito sapratuši. Ja tagad sāk demontēt mūsu skaidrās naudas pieeju, jā, un viss tikai būtu elektroniskā nauda, es ceru, ka jūs šito saprotiet, ka bagātība pazūd. Ir viena alga, ja tev ir 2, 20, 200 miljoni, 2 miljārdi kontā. Ja tu pasaki nepareizo, un tu nedrīksti nopirkt sev tomātiņu vai automašīnu vai lidmašīnas biļeti, ja? Tad tava bagātība pazūd. Bagātība pazūd in a cashless society. It's gone. Vienīgā lieta, kas ir svarīga, ir pakļāvība, paklausība. Tas kļūst par tavu vislielāko instrumentu gūt peļņas. Ja? Un Egils Levits, ok, covidisms bija tiešām badly managed. Ja? Vīrus, kur nevar atrast. Vīrus, kas nav pierādīts kā slimība cēlonis. Ja vīrus nav pierādīts kā slimība cēlonis, kamdēļ testē un ko testē un ko tas tests vispār dara? The real-time PCR test does not test for contagious infection. Sorry, don't do it. Tātad maskas pilnīgi, pilnīgi bezjēga. Un arī skatoties uz vīrusa lielumiņiem, un kas ir jādara, lai vispār tā būtu ieskatu, kā tie vīrusi izskatās. Kas ir tie virologi, imunologi? Vai viņi ir redzējuši dzīvus vīrusus? Var viņi skatīties? Ja? Kāpēc mēs ticam trusīšu pētniekiem, ja viņi nekad dzīvu trusīti nav redzējuši? Tad labi. Bet tas ir pasaules līmenī, un tas ir bijis traumatizējoši. Tas ir bijis traumatizējoši Latvijas tautai. Ģimenes ir šķeltas, kori ir šķelti, uzņēmumi ir šķelti. Nu tagad nāk apakaļ darbā bez certifikāta. O, kā to var? Tā taču ir jaunā normalitāte, vai ne? Jo taču es taču apdraudu tevi ar vienkārši sevi. Jo es nezinu, kāds man to ieskaidroja, bet neko tur nevar pierādīt. Jā? Nu, tiemžēl ļoti daudz cilvēku tika piemānīti. Viņi ir iniciēti ar eksperimentālām vielām, viens ar sālsūdeni, citas ne. Ja jūs tam neticat, neiezējam uz Canadian COVID Care Alliance. Canadian COVID Care Alliance. Jā? Neticat, ka tas bija eksperiments. Aši aiziesim uz to momentiņu, ka parāda šī eksperimenta, reku, eksperiments. Domāju, ka tas nav eksperiments. Paskatieties, šis ir Pfizer datnes. Nu, viņš nekļūst liels. Labi, nekļūst liels. Te ir inoculated placebo group. Approximately 20-something thousand per. This is Pfizer data. Okay? Here's the placebo group. Here's the inoculated group. It was an experiment. Just be experiments. Ja? Nedrīkst cilvēkiem spiest piedalīties medicīniskos eksperimentos. Taisam nākošo. The tenets of the Nuremberg principles. Izlasīsim pirmo. Principles of the Nuremberg Code. Come on, where's the first one? 50 years later, significance of. Nuremberg Principles, same as Wikipedia. Pirmais. Yeah, well. Any, vienalga kurš cilvēks, the commits an act which constitutes a crime under international law, is responsible, therefore, and liable to punishment. Yeah? Yeah,
esi krimināls, tu esi kriminālu aktu internacionālos likumos, tu esi atbildīgs un tevi var panišēt, sodīt. Ja? Bet ejam uz šito, kur ir pagaidi. Nuremberg principles, where's the code? Nuremberg code. Echo one, voluntary, amicably. The voluntary consent of the human subject is absolutely essential. The number one point of the Nuremberg Code. Brīvprātīgā piekrišana, cilvēka brīvprātīgā piekrišana. Medicīniskos eksperimentos, human subject is absolutely essential. Tam cilvēkam ir jābūt legālai iespējai dot piekrišanu vai nesniegt piekrišanu. Ja? Should be so situated as to be able to exercise the free power of choice. 60 cik tūkstots cilvēki ir atsēdināti no saviem darbiem, vai viņiem ir brīvā izvēle. Without the intervention of any element of fraud, force, deceit, duress, overreaching, or other ulterior form of constraint or coercion. Bez jebkādas varas, fraud ir, that's fraud. Come on. Angļu fraud ir kaut kas tā kā krāpšanās. Krāpšanās. Bez krāpšanās, bez meliem, bez uzspiešanas, bez overreaching, tas ir pārsniegšanas, or other constraint, ierobežošana vai šantāža. Atņemt cilvēka darbu, ja viņi nešpricējās. Absolūti konkrēti, ja, ir uzskatīts par kriminālu aktu in the 10 points of the Nuremberg Code that is punishable in international law. Sodīts internacionālās tiesu iestādēs. Ja? And should have sufficient knowledge and comprehension of the elements of the subject matter involved as to enable him or her to make an understanding and enlightened decision. Vai mēs zinājām, ka pusē būs sālsūdens? Vai mēs to zinājām? Ok. Tātad, tas ir par covidismu. Un te Egils Levits uzdrīkstās šo pateikt, jā, smagā akcentā. I think there are three main failures. Ir trīs galvenās neveiksmes. There are ignorance of the... Viens būs neziņa. Social problems caused globalization. Of the social problems caused by globalization. One of the social problems caused by globalization, viena no tām sociālām problēmām, kura šī globalizācija izraisīja, bija spiediens piedalīties medicīniskos eksperimentos, kas skaidri would violate pārkāpj Nuremberga kodu. Tātad šajā ziņā, šajā momentā, jo es neesmu noklausījies vairāk, nezinu, kas bija tie pārējie failures, bet, nu jā, 112 reizes dalās, es esmu bišķiņ noskaities, ka smējās par akcentu un nepadomā par to, ej, mūs šobrīd, neiespundē mūsu dzīves vietās tā kā Šanghajā. Es zinu, Teksas ir brīva, Florida ir brīva, visi, kaut kāds vesels bars ar republikāņiem štatiem Amerikā ir brīvi un vēl apsūdz Baidena administrāciju par cilvēktiesību pārkāpumiem. Es saprotu, jā, nav visa pasaule
iekritusi Covidismā, bet šitas World Economic Forum sakarā ar šito World Health Organization, kas ir pasaules veselības organizācija, ja, kur Bill Gates ir otrais vislielākais ziedotājs, te iet runa par plāniem par rudeni, kur ar šitām, nezinu, pērtiķu bakām vai kas tur vēl nāks, ja, nu, ziniet, ja, dzīvojam vienu reizi, ja, plāns ir mūs iedzīt atkal lockdownos. Vai mēs to varam atspēkot? Plāns ir iztaisīt šo bargo ziemu. Un no vienas puses smējamies par akcentu. Ok. Bet tajā momentā, ko Egils Levits uzdrīkstējās pateikt, tas nav sīkums. Sēdēt vienā globalizācijas konferencē un pateikt, nu jā, ir trīs galvenās neveiksmes šajā visā globalizācijā. Ja? Viena ir ignorance. Calling somebody ignorant. Wow! Tas ir stiprāks vārds par nosaukt cilvēku par stulbu. This is calling him ignorant. This is an ignoramus. That's a serious word. This man ir jāiet dušā. Bet ar šo momentu es arī komentāros ielikšu, ja tu šodien kļūs par ziedotāju, jā, man liekas, sistēmiņai vajag vismaz 5 eiro, kļūs par manu ziedotāju, tad dabūs manu angļu valodas izrunāšanas uzlabošanas e-kursu, mācību kursu, bez maksas. Es gribu, lai arī, kad būtu tā, ka tu piekristu, man atsūtīt patiesu evaluation, teiksim, vērtējumu, kā tev patikās. Varbūt apskatīsimies īsi, kas tur tavā kursā gaida, nu, kāpēc neapskatīt, jo tur ir viens, tiem, tajā manā mājaslapu backendā, piespiedīsim pages, lai es varu vēl posts, es būtu varējis aiziet, man liekas, te uz tavas mājaslapas, Dainis, jo man liekas, ka, nu, vienalga, es atradīšu reku, ir mācību materiāli, view. Es parādīšu, kā tur izskatās. Iekšā. Sveiciens, la la la. Galvenās skaņas R, T, T, H, V and W, W. Frāzes, sarunām, tie ir vairākas mācību stundas, kuras var noskatīties. Ir gan ar Aivi Vasiļevski, ir ar Anitu Mitriķi, ir ar Raiti Jokumu. Un ir Sandru Šmaliņu. Tad tu uzspiedi klikš, jā, Aivis, Raitis, Sandra, ir dziesmiņas labāk skaisti padziedam, nekā blēņas runājam. Dziesmas kauna nedarīja, kāda ar blēņu valodiņas. Caur sieniņu es dzirdēju, ļaudis mani aprunāja. Ej, meitiņa, lec, meitiņa, min valodas kaiņām, vai cik skaisti. Ei, godīga mātes meita, tu ar godu, es ar godu, lai palika negodā valodiņas cēlējiņi. Te ir daži online materiāli, te ir smukļi atver, te var apskatīties, es atradu, te ir par izrunu tieši improving, un te ir dziesmas, jā, 15 labas vai 11 labi, best music, dziesmas, ar kurām var labi, angļu valodu mācīties, ja tad tu esi, ja tev ir pieeja šitam mācību kursam, tu piespīri klikšķi. Tu maz višķiņi pagaidi un piespīri play. Sveiki, mīļa. Move to the letter T. T. Okay. And this is the one I'll show you.
I will do Mirza Paudrupas. Mirza Paudrupas. Mācību metodu, ka ņem svecīti. Exercise, which is wonderful. Here comes my flame. Tas ir garzarā. Viņa mums iemācīja paņemt svecīti. I'll show it first. You don't have to do it yet. Now watch. Eku skaisti. Latvija teātris. Tik skaisti. What are some words with T in Latvian? Tēja. Tētis. Nekā, svecīt. Tētis trauki. Trauki. Tauriņš. Vai ko labi? Bet ja saka team, angliski, ir jāspļauj. Nu, te nav nekas pļauj, bet var pat izpūst liesmiņu. Ja pareizi saka, angļu valodā. Jā, es paņemu svecīti. Tā, ar šo es nebeigšu. Kāpēc ne? Ieelpojam, kamēr es sagatavoju te šo to svecīti. Un es neesmu bijis dušā, neesmu pat sukais vai ķemējis uz matus. Es kaut kādīgi neesmu labi izgulējies arī. Bet vienā, un protams, jā, ko Delfi darīs? Dainis, citāds izskatos. Tāds, viņi es izskatos. Tā kā pusjūcis vai pilnīgi jūcis, es nezinu, trakais. Ai, kā man nepatīk. Jā, šo nedrīkst pārpublicēt, mīļie mediji. Un ja tev maksā par to, ka tu esi mediju cilvēks, varbūt apskatīties, noklausies, visas aizēju uz Canadian COVID Care Alliance un apskaties šito video. Jā, Pfizer inoculations for COVID-19, more harm than good. Apskatieties to video. Pirms jūs ņirgājieties un pazeminiet un jokojieties par cilvēkiem, kas ir informējušies par vīrusiem un par imūnsistēmu un par maskām. Un paldies Dievam, ka mēs tagad varam atkal ceļot un ekonomiju uzplaukst. Katrs ekonomiķis arī skatīsies, aha, jā, bez Covid ierobežojumiem tautas labklājība. Ar ierobežojumiem kaut kādi divi cilvēki pelna naudu. Ok, varbūt 4, varbūt 15. Jā. Labi. Beigsim ar to, ka tu var ziedot tavu izvēlēto summu. Bez maksas tu dabūs 89 eiro vērtībā vienu mācību kursu. Un daļa no šī mācību kursa ir šitas. Paskaties. That was an American or British tea. Ar ko es izpūtu šo liesmiņu uz sērkociņu. Tagad būs latviešu valoda. Taurenis. Tētis. Tētis, tēja, vai cik skaisti. Un beigsim ar angļu valodu, komanda ir team. Tā. Es katram iesaku iegādāties šo mācību kursu un man atrakstīt, kā patikās vai nepatikās. Man liekas, ka minimums ir 5. Jā, tas ir ziedojums, un pateicībā es vienkārši iedošu bez maksas šo 82,99. Ja tev nav 5 eiro, un tu esi patiešām ar mieru iziet šitam mācību kursam cauri, atraks man e-pastiņu, pagaidi, es tev parādīšu, kur. Atraks man ziņu, vai tev man parādās mans šitas. Parasti tur ir
Bumbiņa apakšā. Kur man bumbiņa? Chat bumbiņa šobrīd nerādās. Es iegriezīšu atkal šito chat bumbiņu, jo tas ir, kā, tas ir viens no vislabākiem veidiem. Kā tur, kur mana seja šobrīd, tur vajadzētu būt chat bumbiņai. Šobrīd viņa nav. Es viņā kur ieslēgšu šo chat bumbiņu, nesaprotu, kāpēc viņa šobrīd nerādās. Labi. Paldies par jūsu un par tavu laiku un uzmanību. Tie, kas ir ievērojuši, šis ir bijis, es teiktu, visgrūtākais gads, tagad, nu, 13 mēneši manā mūžā. Es esmu mainīts, un tie, kas to ir ievērojuši, kas ir snieguši rociņu palīgā, nu, tas ir, nav bijis ne kognitīvā, ne direkti finansiālā līmenī tā palīdzība, es domāju par emocionālo atbalstu, par draudzību, par cieņu, par sapratni par, kas ir empātija, ko nozīmē uzklausīt un dalīties ar domām un ar emocijām. Tie, kas ir parunājušies ar mani, es esmu patiešām jums ļoti, ļoti pateicīgs. Tie, kas zina, kas ir galvenie mani dzīves notikumi, jūs esat maza, maza saujiņa ar cilvēkiem. Es esmu jums patiešām ļoti pateicīgs. Arī par to pieņemšanu, par to uzklausīšanu Latvijā, tas ir ļoti, ļoti skaisti, ka mani uzklausa, ka dalās ar domām, mums ir jāsargā mūsu vārdu brīvība Latvijā. Tas jāsargā mūsu ekonomika no digitalizācijas. Mums ir jāiestājas par medicīniskām cilvēktiesībām. Un, nu jā, es zinu, ka ir smagu akcentu, but the ignorance of the social problems caused by globalization, uzdrīkstēties to teikt globalizācijas konferencē, neprasa maz drosmes. Ja? Labi. Tad, kur ir uzlabo? Tur es par dziesmu rakstīšanu. Mācību materiāli. Jā, ja, bet es nebūšu, ja es neesmu ielogāts, var es redzēt. Tev lūks ielogēties, es mēģināšu iztaisīt, lai tas iet uz šito lapu, kur var kļūt par ziedotāju. Pēc maniem ziedotājiem šis mācību kurs tiks iedots bez maksas. Labi. Mīši paldies. Atceramies. The big red rock. The world wide web. It's a wonderful world. Let's go to the theater. Labi, uzlabosim mūsu angļu valodas izrunu kopā. Atā!